Tehnoloģiski. Jā. Es vairāk kā mēnesi mocījos tehnoloģiski, lai viņu izgatavotu. Nu jā, bet piemēram šitās podziņas, šitās arī ir, kurām aptie 6000 gadi. Jā. Nē, nu 4000, jā. Šitā, viņām ir V veida jūrbums tikai no aizmugures, jā. Tātad viņām ir cauri izverās dzieks. Šitā te, jā, jo mums tā rotu māksniece, kas arī taisītu to visu dzintariņu rekonstrukcijas. Viņa mums tur suvenīru veikaliņā ir arī tās pāris pogas vēl nopērtamas. Tas ir tā kā āķītes tikai, jā? Nē, nē, tā ir poga. Ielgts. Un aizmugurē ievurts ielgts. Tā, kad tā kā šitā. Poga, jā. Un kad tu var izvērt. Jā. Ja, nu var redzēt, rekutēt kantēnē, ja tā jā, ir kā slīpumā. Divi, var sakot, žuburiņi, kas jā, satiekas. Jā, jā. Mm-hmm. Nu, tur var tajā veikaliņā pajautāt tā meitenē, lai viņa parāda, kā tas izskatās. Nu, tā kā tās prasmes izcils, jo, piemēram, arī tā septītā kralīte, nu, tā ir vissanākā. Un cik smalka. Vai ne? Septītā. Nu, nu, teiksim, te arī parādās tā, nu, arī tā, nu, pārmantojamība un tas, ka tā krele bija no akmens laikmeta līdz mūsdienām, ka mainās jo, tā forma. Jo katrā ziņā, cik es esmu saskāries, tad viss greznākās rocas, man liekas, bija kaut kā 4. 6. gadsimts. Nu, 6. Jo tur bija viss, jā, jā. Tad jau tās formas vajag tādas, nu, plakanākas, tādas lielākas, jā, tā kā. Bet tur taču bija, tad bija ēmaļas, tur sudraba plātējumi, kas jā, tik nav? Jā, nē, nu jūs trešajā stāvā to visu varēsiet redzēt, jo tur mums viena zāle tieši ir visas tāda rekonstrukcijas, ja tur jā. Ļoti atšķirās tur zaltu sieviešu, vilvēni ar tiem jaustajiem bronzu gradientiņiem, un lībiešu, kurā tā malas ilzītiem. Tie viss pilnīgi atšķirīgas tehnologijas, tad visas bumirupuru sakas, kas lībietējiem. Tad stops saktas, pakal saktas, pūtis saktas, sakal baltu tautām. Un tāpat jau tur ir starpības. Zemgaļiem vairāk tās rotadatas. Nu, latgaļiem sēļiem ir tās tādiem zvaniņiem rotas. Tad, teiksim, tie skaistie krāšņie vainagi. Nu, jā, nu te vēl varbūt tā uzreiz nevar ievērot, bet arī mākslinieks tos fonu fotogrāfijas un ziņmējumus un attēlus. Jā, jā, visi ievērot. Tā, ka, nu, dažādi man, piemēram, patiek tur, kur ir tā jūrmala. Tas ar daļiem akmeņiem ir. Nu, tie ir kaut kādi stikliņi. Tie stikli? Jā. Jo tur tie, kā man redzi, tie jā, stikli jā. Cilindri, redz, tie jā. Zilie. Caurspīdīgs stiklis ar pumpiņām. Jā. Nu, tās ir vai no alvas lējuma tās monētiņas. Noteikti, ir arī šāda tipa, ja, tā kā teiksim tie zaļie, ja, tādas bronzas lējumi, tādas krellējas ieliekās pa divi kopā. Nu tādi divi tādi kopā tie posmiņi. Jo, piemēram, tajā senvēsturē mums ir arī darba lapas, nu varbūt, lai viņiem ir interesantāk, var jau viņiem, ja viņi ir, teiksim, tādi amatnieki, var jau viņiem vairāk tādus uzdevumus, kas attiekās uz vietām vai tekstīlijām. Diemžēl mums nodevis vadības tomēr uzskat, ka jāmāc vairāk tie vispār eiropietīskie stili, tur neogotikā un klasicismu un tā tālāk lietas, un tā kā mēs šito, tad viņš tā, nu, tās tādas cācas vietik ir, jā. Aktīvs. Jā, bet jūsu jauniešu darbi mums ir tādi braila stendi, nu, mums viņi tagad ir nolikta nedaudz nost, un tur viņi taisīja tādu kumodīti, tā kā ar jums arī ir bijusi sadarbība, un ir kādas idejas, piemēram, jauniešiem, tad arī. Man studenti taisīja monstranci, jā, un viņi bija Leipcigas mesē eksponēta, jā. Tā kā taisām un darām, jā, un es teiksim, es tīri kalējis, jā, visu mūžu, bet, nu, es ar otām ļoti daudz ņemos pēdējā laikā it īpaši, jā, un gribās ne tikai pašam gatavot, bet tieši man patīk mācīt, jā. Un es gribu, lai maksimāli daudz cilvēki paši izgatavo, jo šīs senās rocas, viņas nav nemaz tik sarežģītas, jā, jā. Teiksim, kuršu šī tie aprocas, nu šī tie gan nav īsti kuršu, tā ir tāda vairāk zemgaļa, latgaļa, ja tas trīstūra profils, bet principā raksti jau viņi visiem ir vienādi, vienīgi tas, ka kuršiem ir lentvēdi, viņiem plakanīgs, bet to tas daudz. Jā, un nu, uzkāp, mēs taisam, mēs tādus meistarklasītus bērniem taisam, daudz ir Alsungā bijuši, mēs vairāk pa kurzem, jā, kur tieši pasākumos kopā izgatavojam, jā,
un pilnīgi citas ir tādas uzreiz interesi. Protams. Bija tie novads svētki Nacionālajā bibliotēkā, jā. Kad bija, tad mēs pārstāvējām Ventspilu, tad mēs arī tur tos kalāp tieši uz vietas, un tad tur katrāk viss. Nu, patīk tas. Nu, bet varbūt, ka jūs pie mums muzejā varat atnākt kaut ko pakalt. Nē, varēt jau var. Ideālā vide pašā centrā. Nē, nu varēt jau var, bet tad atkal ir vajadzīgs kaut kāda paziņot, lai nāk tiešām tie... Nē, nu mums ir... Tas ir pasākums. Un teiksim, tas, kas mums ir tādas ģimenes dienas, kur nāk nu, ģimenes ar bērniem, un vienmēr jau ļoti patīk ir, kas aktīvs, un ja viņi ko redz. Mums ir tā, kad mēs, teiksim, Alsungājas un novadījuši trīs pasākums, bet nu tur pašvaldība samaksā, tad mēs taisām pilnīgi pa velti, ja? Nu, ir arī tādi... Ventspils muzejs mums ir arī daļēji apmaksājis, teiksim, tādīs Livonijas svētkos mēs piedalījām, un tad kaut kādu, nu, tad mēs tur pa kaut kādu simbolisku maksu pa to sagatavīt, tur kaut kādu pāri eiro, 2-3 eiro, kā, nu, kuru jātur, tad gatavojam, bet ir tādu, nu, pa kaut kādiem 250-300 eiro, tad mēs atbraucam 4-5 cilvēku, nu, mēs ģimene esam, un kopā visi, un tad taisam, Mierijas svētkos bija tāds. Mēs uztaisījām 160 rokasprādes 4-5 stundās. 160 rokasprādes? Un 160. Tās bija no kā? Misiņā, dzeltenās. Nu, viņi apmaksā it kā mums, jā, bet nu, tur bija, tas viņi bija apmaksāts 160 atveiz. Jā, jāskatās, jo mēs pilnīgi pavēlti, mēs nevaram, tad ir jādomā. Protams, ka nē, tas ir tā. Tur jau bez mīsiņa, tomēr viss tās pulēšanas un tā tālāk. Jums nav vizīte, ka jums kādreiz rodās ideja. Mēs varam... Nāvēt, paldies jums. Jā, bet man te skatos kaut kādi pleķi. Nekas, tas pie darba piedalās. Jā. Labi, paldies jums. Un noteikti, tad kā bija vēl trešajā stāvā? Es noteikti, mēs tas būs nedrošiem būsim. Es tagad pastāstīšu, es esmu no Latviešu biedrības. Tikai ne Rīgas Latviešu biedrības. Cik? Aha. LB tikai. Tā. Mums ir mājas labie.lv un mēs taisam šobrīd arī deklarāciju. Esam aizsūtījuši valdībai. Jaunajam ministra kabinetām un prezidentām, ja, sakarā ar to, ka vajag šitām latviešu lietām līdzekļus. Jo, ja jau ir valsts nācija tie latvieši, tad arī šai valstī mūs, kā centautu, pamatiedzīvotājus, ir jāatbalsta. Ja. Un šitās jau ir tās senmateriālās vērtības mūsu kultūras mantojuma. Sastāvdaļa un, teiksim, tāds pamatakmens. Bet ir jau tā, ka arī cilvēkiem pašiem jābūt aktīviem, jo, piemēram, nu arī tas muzeja apmeklējums. Ir jāveido arī katrā reģionā spēcīgi reģionālie centri, ne tikai galvaspilsētā. Jo, teiksim, pa Latgaļu rotām ir ļoti daudz, ja, tur ir Daumans Kalniņš, tur Straupes, ja, ja, teiksim, Zemgale arī ir jau, ja, bet pa Kurzem ir ļoti maz, pirmkārt tas ir dēļ uguns apbedījumiem, ir meistari tur, bet viņi nav tāda aktīva, viņi strādā tikai peļņai. Tur ir vēlāk, tad jau dzintara apstrādā. Jā, jā, nē, nu ir, bet tur nav tāda spēcīgi, kas spēj kaut ko apkopot, salikums tāds veidot, ja. Nu, tur vajadzētu, nu tiešām ar visu latviešu biedrībām, ar latviešu biedrībām kopā, vajadzētu šos centrus esīt latviešu biedrībām kopā. Lai ir gan kultūras centrs, gan garīgais centrs, senlatviskais, ja? Jo šobrīd mēs esam tādā situācijā, ja? Mēs, ko mēs arī deklarācijā ierakstījām, kāda senkultūras garīgumam nav neviena nama visā Latvijā. Ir kristīgās baznīcas 2000 draudzes un dažas dievtur draudzes, kurām nav neviena telpa. Kas ir vispār unikāli, ja? Un šīs visas, šie visi... pierādījumi mūsu garīgajam mantojumam, jā, tas ir ļoti svarīgi, lai viņš atzīdinās. Jā, viņš upes ūdens kritu pie tāda civitānīna, Kurzemes kultūras mantojuma biedrība saucās. Un tad tur ir mums ir liela, liela ēka skaista, senā. Nu, bet nu, tur jau kā, nu, finansējumu nav. Dabūsim. Jā, šampanietim pašvaldībai atradīsies vienmēr, jā, bet, nu, ja tev vajag kultūras pasākumu. Viņi jau pat nedod viņiem, jo viņi kultūras ministra viņiem jā. Teica, ka tas ir jāatbalst, tā nevar palikt.
Viņu ir nauda nedod. Viņai tas a, kas ir viņa? Kurava. Viņa ir saucā, viņa ir... Kurzemes kultūra. Tagad, nē, tagad viņa, tagad viņa savādāk saucās. Bet viņiem droši vien, ka nav, viņiem jau nav līdzekļi. Viņiem ir, jo viņiem katru gadu budžets ieskaita 6000 latu jā. Tieši tādiem pasākumiem. Aha. Un tā nauda kaut kur pazūd. Nu jā, nu jā. Viņas vienkārši nav. Tik gadi? 8000 gadi. Tas ir vēl pirms šitiem. Nu, protams. Ja vispār ir tādi šitie, ja? Šitā ir viena versija tikai pa vēsturi, ja? Tā ir versija, ko viņi ir kaut kur atraduši. Atraduši. Kaut ko tādu. Tādas ādas valkā jau viņiem tur tas priekšstās ir tāds. Arī tagad viņas valkā. Arī tagad valkā. Kāpēc, lai es viņu savā lauku sētā neuzvilktu, ja? Tieši tā, es pat uz ielas. Tagad tas, tam nav jābūt neandentālietim, ja? Jo mēs runājam par to dēlu. Tur bija viņa tas priekšstās, bija Sandis Freidārs. Pie kam dēls teica, ka viņš ir bijis pie jums lauku mājās. Ei, nu? Jā. Viņo Māris. Ā, super. Nu jā, viņam super. Cienītāji Māris skolas direktori. Ak, šitā, nu redz, es nemaz toreiz noteikti, viņi bija pie mums Māris dienā, un es nemaz nezināju, ka man tur bija ļaužu pilns, jā, mēs nemaz cilvēki tā nepieteicās. Nepaspējām. Jūs vadājāt pa mežu un radījāt, kur jums būs? Ļoti labi, ļoti labi. Lieli, tad viņi ir meži izbriduši. Tur jau tagad ir izcirsts ap ozolu. Ritiks knīpķenis. Rūdīgi, tev šitā piestāvētu, ne? Ritiks knīpķenis. Jeb kurai daunai šitās piestāvētu? Man mamma visu savus dzintars aizdāvināja uz Viedrību. Ne? Ak, Dievs, nu apmāk cilvēku. Bet tas bija padomu laikos vēl. Tad tie dzintari bija tik nenormāli daudz. Viss tās krēles visiem bija apnicis viņš. Un... Jā, tas jau ir... Svētāk mums. Viņš jau tiešām ir dzīvs. Viņš jau ir, viņš ir pilns ar DNA, jā? Atgādina kaut kādas indijānas. Es nezinu, Kas tas šeit ir? Jā. Kā es neiet, tā pazūd. Tur reko. Super. Aristu gal. Kaut kāds pielietojums radīts. Vai modernai tehnikai. Šeit rīk stājāt? Tā ir kārti, kur aktivizējas, ja tu pa viņu stājīgā. Kā nokārt most, viņš pazūk. Nenobradā Latviju. Nu, pa to Latviju. Tas tāpat kā Ventspils muzejā, kad tu eitenī pilī iekšā, kad tu tas... Tas vaiks un tas bruņinieks tā. Jā, jā, tāds paceļās un sveicina uz tiem, nu, garaiņu fonu tāds. Un tas atāds fantastiski. Jā, tas pa to Latviju zemi jau mums ir jāskaigā. Tas ir mūsu senču mantojums. Jo vairāk mēs to zemi. Redz, Rūt, pa mazgu viņu staigājas. Uz augstu pirdījā napasīt.
Tā tiek pliks kaiņas vasarā. Tur pa sēķi jau ir bīži. Sēķi ir bīži un stārts vēl pārlīdzu. Elnī! Paties kāds, zini, tad tepiķis. Mēs te iesim augšā uz to trešo stāvu. Jā, es arī nāku. Es jau nāku, es jau ejam uz trešo stāvu. Kāpēc ir tādā desmit zīmes? Kādu turis mums vajag uztaisīt, ne? Ekspozīcija. Tikai viena hipotēze pa vēsturi. Toreiz jau bija jūra tīra. Nav jau kā tagad. Tas gan ir Lubāna. Lubāna pati bija kā jūra, vai ne? Baida mūs no mūsu pagātnes. Cilvēki, kas viņam kaklā kaut kā karājās, ja? Jā, jā, jā. Viņš ir bez smadzenēm, jā. Ļoti avansēts tēls. Šitik. A šitā stāvās skatās nebesīt, un zēpa mīļākis manis. Kā nu visi īstie artefakti, kad ir aizvest uz Vatikānas kambariem. Un vēl Maskavā esot, un vēl Vācijā arī, kur tur ir tas arhīvs. Kur ir... Nu, ir jāvaina. Bet šeit Latvijā vispār nekas nav atstāts, vai mēs nevarētu saprast neko. Akmens laikmeti. Jā, jā, bet tā mūs te piemuļķo. Visu laiku. Nu, un kas te šitas tāds ir? Tas jau. A, nu, bet protams, šitas taču ir noteikti. Šitas jau izskatās kaut kas sātanisks. Koka elks. Un tas jau ir vairāk interesanti. Hm.
Nē, bet viņš nebija šitāds ar metālu, vai ne? Viņš bija vienkārši no koka, ja viņš tiešām bija. Nē, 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 tas vienkārši, lai viņš saturētu. Jā. Tas ir, lai saturētu. Nu, kur traks dzels tanī laikā bija tik dārgs, kad... Nu, jā. Tas ir vienkārši... Bet viņš tāds, tu brādīši, kā viņa akmeni turies, es apstrādāju. Tu nemēr šodien tā nevar, kā viņa akmenis, lai akmeni tā nolaid. Nopucēt tā, ka spoguļoties var. Oj, tiešām skaisti. Tā ir nopuc, kas ties? Kas? Akmens laikmet, tā kā viņa akmeni ir apstrādājumi. Nu, jā. Ko Kalējs par to saka? Kalējs jau akmeni neko dīšu. Bet cik viņiem šitie smalki, tas metāls, nu. Nu, jā. Tas neiet kopā ar to. Tas būtu kurš astotais. Lējā veidu malus? Nē. Nē. Viņi jā. Aprotas fragments bronzu. Un kas tas devītās tad ir? Tas ir, tas ir tā... Tā ir droši vien forma, kur viņš ir liets. Māla. Tad viņa atlēja viņu pilnīgi visu. Un kas tad tas būtu kausējumi stīģās? Kaut? Desmitais. Nu jā, mā, tas ir tīģels. Tīģels, jā. Un tad tā ir ar visu formu, tas gan ir fantastisks atradums, tehnoloģisks. Mhm. Vispār jau te... Es atceros, mēs skolā... Tā, tas ir atradums, jā, ne? Skolā bija man draudzenis uz tām arheoloģiskajām nometnēm draudzenis. Bija arheoloģiskajām pulcīnām. Tur viņas, nu, burtiski spaiņiem katru dienu atrada visu kaut ko. Rota datus tās ir. Jā, nu, kaut kā vien jūsu, tie cilvēki pilnīgi nav un ir kaut kas jau tik kopā neņem. Nu, ļoti viegli piemuļķot masu viedokli. Un viņi taisīja arā šitādas, tad visādas lietas, un tad viņi šitās tampāja. Uža! Nāklājas, graudiņa, kas lai laiku varētu notiek. Bet rekāties to, kas apkintēt. Oj! Tā gan ir skaista. Senākais zils laikmets. Nu, kaut kā neticams. Nu, neiet kaut kas tur. Tur kaut kas galīgi. Jo vairāk mēs papētam, jo vairāk tu neiet kopā tas, ko mums tas stāst. Jā, galīgi neiet kopā. Cerišķi aizbrauc uz Viķepsk, vai viņi sauc pie Pēterburgas tur, kur ir tie megalīti. Milzīgie megalīti. Milzīgi bloki sagriezts, tūkstošiem tonu, viens uz otru, tepat pie Pēterburgas. Kausiņa rota. Vai tā nav tikai rota? Kausiņa rota? Jā. Kur apšķirā? Kas tas ir, kā rotīt? Ne, kausiņa rota. Viņa par rotu viņa sauc, bet viņu jau nesāja piekarināt līdzi, lai būtu. Nu jā, ka viņu var lietot prasīt. Tas tāpat kā ķemītes nesāja, tāpat kā nazīšas, tāpat šitādi kā rotīti pielika. Nu un gāja, lai būtu smukāk uztais. Iekarintē, ja ķēdītē. Vai pie jostas, vai ķēdītē? Jā, pie jostas ir vēl tādi. Jā. Tā, bet divi sakta vārvis. Vārvis jau. Un šitī kāns Jā, tas ir tikai pie kuldīgas. Ar veselu spirālīti pa vidi. Nu, jā. Super, es nebūtu pat iedomājies. Tā jau ir ļoti avansēto. Un kakla riņķis tāds. Da viņi darīja tanīs laikos visu. Viņi lodēja un viņiem galvani bija. Un kas tikai nav, ko es saskaros. Kas viņiem bija? Pat galvanizētas virsmas ir. Ja? Viņiem ir tās tausīs tehnīkā, viņi dzelzi pārklāja ar sudra, uzkala sudra virsū. Mēs pagaidām to nevaram atdarināt.
nevaram. A kas ir galvenizēts? Nu, galvenī, ka tu pārklāji, teiksim, tur sudrabā zeltu vai vienalga, nu. Un mēs to nenākam? Nē, to mēs varam, bet, teiksim, to tausīs tehniku, kas ir, nu, Kurzemē īpaši šie greznie zobeni, rotājumi, ja, dzelzī, teiksim, sudrabs, bronzā sudrabs, vai visu dzelz daļu, augšu daļu pārklāja sudrabu, bet nevis pielodējot, bet uzkaļot virsū, iegravējot gropītes un iedzenot stieples, un viņas pēc tam plēšās tā, ka viņas savienojās. Jā, viņas mehāniski sastiprina bez lodēšanas, bez tādām lietām. Un viņas ir ļoti daudz šīs te ir cevišķi ieroķos, ja visgreznākie ieroči vispār šitenī balta. Un to metodiku nav izdevies atjaunot? Atkārtot? Nē, no strādā, bet viņa it kā ir grūta un neviens ar to nedarbojās. Bet šeit, Kurzemē, tas īpaši bija, tas bija masveida produkcija, jo no šos te ieroči piegādāja visai Eiropai no šī gala. Ja? Pat ir sāgās, ka tur kaut kāds, tur tas zviedri vikings, ka tur viņš iegū savu slavenāko zobenu Kurzemē. Ja? Ei, nu. Jā, un to tava Jerums Normunds, viņš ar tiem ieročiem, no Zemgales, ja, tas, un viņš kolekcionē, un viņam ir liela kolekcija. Nu, viņš saka, tik greznus nekur Eiropā viņš nav redzējis. Ja, un tagad pēdējā Zemgaļa pasākumā šogad no Baltkrievijas puiši viņam uzdāvināja vienu šī senajā tehniskā izgatavot zobenu, dzels ar sudraba rakstiem tausīs tehnikā. Ja? Nu, viņš izskatās vienkārši fantastiski. Tu nevar saprast, vienkārši izmainās krāvas, ja, parādās gaišāks par cik sudrabs uz dzels. Nu, un viņam ir tāds piemērs, ja? Viņam uzdāvināja tikko jaunu izgatavot. Aha. Tā kā lēnām. Ja, tā, tā ir tā kopija, ja, kaut kāda veida, ja? Jā, atdarinājums. Nu, mēs nesaucam pa kopijām, tas ir pārāk, kā svāk šērti, bet atdarinājumi. Atdarinājumi, ļoti labi, jā. Jo, ķīmiski, tad tur kopija jābūt ķīmiski precīzami. Aha, aha. Ir kristāliskam reģimam tā tā. Tad te no Kričie vēl nebija nesmagas īsti. A no kuriem tad tie krusti tajā vēlajā laikmetā ir ieklīduši? Nā, nu jā, un tad vādes bija pilnas ar sudrabu. Tad, nu, ar sudrabu, ar bronzu. Bet kāpēc tur ir tie krusti? Tāpēc, ka krusti tas, no šeit ir tikai... Nu, ne jau šitie krusti. Ne jau šitie krusti. Es jau nu atšķiru krustu no krusta. Un ar garo kāju latviešiem krusts nebija kā suks. Nu, tieši tā. Tas jau ir tāds... Pēc bruņrupuču saktas un krusti Moku šitā. Simbols. Nē, nu, nezinu. Nu, protams, nebija ka latviešiem šeit... tādu krustu. Nu, protams, ka nebija. Šitas viss ir... Bija, nu, Māras krusts arī ir krusts, jā, bet viņš jau nav izķērnāts krusts. Kā man teica? Viņi... Un ko te viņi mēģina mums iestāstīt te? Kurš cipars tas ir? 15, jā? Dubult krusts vai vēl kaut kā, tur pavisam kaut kā, tur Eiropējs par nosaukumu. Kristīna Vasiļevska. Koknes apkārtne, nu, nu viņi vismaz te nav datumu īsti uzlikuši. Nav, bet vēlēs dzels laikmets, tur nepastie krusti ar tiem gadskaitļiem. Vēlēs dzels laikmets, kad tas varētu būt? Nu, no 800 līdz 1200. Nu jā, nu viņi jau var pat pateikt, ka 1200 jā. Jau varēja būt. Tad... Pie mums nevarēja vēl būt īstenībā. Jā? Ja vēsturnieki saka, ka tie krustneši te ienāca vēlāk bišķiņ nekā mums. Stāst. Nekā stāst, jā? Un ja viņi arī bija, tad viņi bija, nāca arī, viņi nebija tik muļķi, viņi tā nemaz nenāca un nekarojusi, viņi tā nāca izpētīt. Nu jā, jā. Un es neticu, ka viņi tā uz sitienu iemazāja. Nu, protams. Un kad latvieši tā uzreiz, nu sāka viņu krustus klapēt, tas man arī kaut kādā. Bet nu jautri, vai ne? Jā, man šis ir apgais. Bet, protams, ka viņi var stāstīt šīs pasakas, ka viņiem katrā novadā ir savas garīguma centri. Ja? Viņi var zombēt tos cilvēkus katru svētdienu.
Piektais rekurs. Un agrais dzels laikas. Tas ir jau piekaram atslēgu. Nu, kas tas praktiski? Ko tas mums? Tas ir jau piekaram atslēgu. Nu, lai tevi nevar nozakt, lai nezīt. Lai neaizmūk. Jo tas jau nav. Tī nekos, virgu piesiet, ja? Jā. Bet šī jau ir atslēga. Atslēdzama, jā. Reku, vīzoļu, un kas tad te nav? Nē, viņam tikai es nec palielinam, viņš tik daudz Es vēl neko... Es pat brīlīs. Man nav atprāt, nē, ja brīlīs. Pat brīlīs. Nu, vīzoļu. Vai, nu, tās bija labākais man atspēdēt. Kur tas tad tur bija? Nu, tur ir rotka jāstrādē. Āmuri, lūkšiņas, rīlītas. Kādas ir siksnām sprādzītes. Bet tu paskaties, tik smalkas formas, ko viņi izlēja. Riku ir pat formā, ja? Cik viņai smalks ir rakstiņš virsū. Tad ir jābūt liešanas tehnikai. Gragu, pirmkārt jau izgravēt viņu vajag. Tur jau vajag smalk. Viņš vaskā izveidoja un pēc tā. Nu, bet ar kaut ko viņš ir jāizveido. Nē, tas jā. Bet atliek tik kvalitatīvi. Ļoti skaisti sprādītājai siksniņai. Fantastiski. Klaus. Es safotografēju. Klaus, Gunti, a ko šitie te būķīši? Nu, tās pat... izvērgalas aktas. Vai nu cīruļi, vai kā nu kur savas cīruļas aktas, vai izvērgalas aktas. Nevar saskatīt. Nu. Kas, o, tie ir būķi vai kas tie ir? Būķīši, varētu būt būķi aktiņas. Grūti pateikt, redz pretī jāskatās. Man ar tiem pūķi. Un ko tas pūķis nozīmē? Pūķis? Pūķis nebija slikts. Nu, austrumniekiem jau tas vispār ir mājas pavaras. Pūķis jau slikts. Ja jau taisīs aktiņas ar pūķu galviņām, tad viņš sargāja. Vai viņi stādīja sauca par pūķu galviņām, grūti jau teikt. Tad viens jau var sakoties. Nu, šitais tiem klēmais, tie ir te visā Ukrainā, kur tikai viņi nav, viņi tādi biezā slāni visos atradumos un visi, atteiksim, tas septīti. Nu, tie vienādus malu krusti, bet tie ar garajiem kātiem tādi jau parādījās vēl. Jo pašiem krustnešiem pašiem bija ar vienādiem šitiem, reāli, nu, Māras krusts viņiem bija virsū. Tiem krustnešiem, kas gāja tur kauties. Gan drīz kā Ukrainas ģerbonī. Tev tur lejā rakstīts. 12. Piekariņš Bronis, Daugmales pilskalna. Vai kāds ķemnīts tiešām? Rūtiņ, pēc tīs kāds ķemnīts? Jā, es jau redzu. Bet viņiem te nav klāt. Cik grezi, jā? Bet viņiem nav klāt tie gadi. Nu jā, viņi rieku šeit ir uzrakstījuši vēlais dzils laikmets. Dzils laikmets, tas ir līdz 1200. Gadam, nu... Šī tāda, nu, nevarēja nekādu te būt. Nē, nu, tie varēja arī būt, nu, ja tas ir kaut kāds kurzens, kaut tu tomēr jau vikingi jau... Es atvēlēju tiem stikliem labāk neatspiedzēs. Nē, nevienu mirku neuzspiedu, nē. Tikai ļoti trausi, to es gribēju teikt, jā. Jā, jā, es protams, jā. Jo tenī laikā jau tomēr jau... Kristietība bija Skandināvijā jau nostabilizējusies. 1000. Gadā viņi jau bija pilnībā kristieši. Neliec visu roķinu. Nē, nogielo vienu. Es nemaz negribētu piekrist, ka 1000. Gadā viņi tā tur bija. Skandināvijā. Es Zviedrijā nodzīvoju ilgi, ja? Un mēs tur ar tiem Zviedru...
pagāniem. Jo tad viņi beidza sirotiņķi, un tad vēl... Tā atkal ir kristiešu versija, ja? Es arī tā domāju, man arī neticās. Tur, tur tie vikingu karaļu kalni Upsalā. Mēs ar šo, šajās ieldienās tur dziedājām. Mēs dziedājām dūdievi. Vikingu karaļu kalni, jā. Un tus nemaz nav tik seni viņi. Tur tik... Trešais piltenē, arī kur tutulene? Nu, bet Jaros, taču tev teica, ka ir kur zemē tutulis. Tā kā taisa tik augšā. Agrājas zels. Šitās ļoti skaisti. Ar tas ir romiešu, ne? Ļoti smuka. Šitā? Jā, bet viņi panēsā. A, kas šitie tādi ir? Tādus vērķus? Brānus lēju. Tādus vērķus neesmu nekur redzējusi. Brānus lēju. Tādi, tādi tā kā... Kas, kas tā, kas tās? Nav redzēts tas, ne? Kārlis šitāds, tāds precīzi sagravēja kaut kam bija, šitie dirhemi. Tie riņķi vairāk interesē. Kādi. Kilograms sudraba uz kāko. Nu, dikti pagāti jābūt. Nē, viens diri. Līvā. Neretas, mūrnīgi. Normāli piezīši. Nā. Rekāds tas trūks. A, no kurienes to sudrapu ņēma? A, viņu vēda iekšā. Viņi taču tirgojās ar visu kaut ko. Un, un ko viņi deva pretī? Nā, jau bija ko dot. Ānas es tikumās. Nē, tur bija daudz bišu vārsts. Nu, jā, tas vasks, kas vēl jau mums. Nu, tātad, ja tas ir vēls laikmē, tātad taču ir ļoti graznie ieroči. Jā. Ieroči, jā. Jā. Un tas metāls, nā, metāli ieved un paši tu veidu. Jā, nu, tas netika taisīts, es domāju, no tās puru rūdes. Tas tika taisīts, es domāju, vienu no Skandināvijas, vai no Arābijām kaut kur vairs. Tad bija diezgan starptautiska darbība, jā? Jā, jā, jā. Nu kā, saucamā trikāks sakta. Ko mēs saucam par trikātus, tā ir principā romiešu sakta, ja viņi ir ar emaļām, ja tas arī kaut kā 4. Gadsimts, bet viņi precīzi tā paši ir Romā, tāpat pie mums, tad tā ir vispār eiropeiski. Un sakari, nu kā Romas impērija bruka, tad arī automātiski sāka pa, nu, kvalitāti pazūst. Nu, šitie arī vareni. Jā. Tas vidējais, tas baigi smuks ar tām daudzajiem. Tas 21. Tas tāds fifīgs. Kādas bruņrupuķas saka, tas no kunga māna. Tie bruņrupuķas saka, jā? Jā, šie ten. Salas pils lauka skola, nu tie lībieši. Bruņrupuķas saka, tas tās ir tikai... Nu, redz, rūtuks 4. Lībieti ir. Nu, jā. Var tādu saktu nēsāt. Bet cik viņa ir milzīga. Es nebiju domājis, ka tik liels. Es gribētu tādu. Lai nelāk atmiņa viena kārtā vai mazāk vairāk, lai veidu. Bet viņi jau nenāk. Jā, ko ir šajā? Jā, jau teicu, ka kā, kā jau galma liekt, ir malu atmiņa. Te ir viņi dzels un blandas spieķa datas. Jā, jā, tur tā salieku galvu. Jā. Tad ir kaklerītis tievu šķērgies mārpaļu loku. Un sēņveida galiem, es piedāju, tas ir tas tur tievākais. Un kakliriņš sāk paplašināt loku konas veida galiem. Tā, paplašināts loks, laikam nav, bet konas veida gali ir.
Jā. Tie paši. Vai tie augstie? Kas? Tā ne tā Jā. Tā konis kā? Jā, nu kreļu šeit no sabiedījumos ir ļoti maz. Sievietes lokā, kur zemē vīrieši? Jā, ir daudz tādas atšķirības, jā, kas pat nesaprotam, kāpēc tā. Tā gan, tas 21. tā man baigi, ka tā būs vēl skaista. Tā kā kuģis viņu izskatās? Jā, ir gredzenis, teiksim, kas ir tikai kuršiem tādi burbuļi un iekšā akmentiņš un grava. Bet tāda nemaz nav redzēta šitāda, kā 21. Tā ir sakta? Ļoti interesanti, kas, kas tad viņa tāda ir? Ir kaut kāda? Ir kaut kāda amatnieka? Jā, pirmā savotā gadsimta ir tādas salīdzinoši tievas, un trešā gadsimta jau ir ļoti masīvas. Bet trešā gadsimta šī forma izzūda, vairāk viņa nepastāv. Tad vēl ir pieminētas jostas prādes tutulvēģijas. Tā laikam ir šie četras. Jā, tas vienīgais atradums zemgalē šādas. Uz agrīnajos tajos apbedījumos, kas ir pirmais, otrais gadsimts, tur tie deniņriņķi, daži atrasti. Jā. Ko nepieminēju, kas te nav? Nav neviens. Ir deniņriņķi, ir šī te laicas lazdiņa, ja jūs interesē, var šeit atnāk apskatīties. Tādā apbedījumā. Netā arī nav. Tā noņemta vispār nosas atvedījos. Kā, kā viņi izstāst apmēram? Bet tie ir šādi te, tādas spirāles, šāda lieluma un satītā apmēram centimetru. Es nesu spirāli. Vai es arī mēs viņu ļoti daudz ir. Un sakiet, jūs no kādas skolas esat? Jā. Jā, tā jau arī ir skola. Augsts skola. Un kāda, kāda tēma šitā ir? Tur ir. Ā, nu malcīšana. Un jūs ticat šitam akmens laikmetam un Tā ir viena hipotēze, vai ne? Kāpēc cits nav atspoguļots? Nu, ir ierobežota mūsu platība, un mēs visu nevaram visu salikt, kā jums gribētos. Mēs esam spiesti kaut ko, tik mūsu telpa ir atvēlētas, tik mēs arī spiesti kaut ko ielikt un parādīt visu Latvijas. Nu, labs iegans, jā, labs iegans. Bet, bet es to latviešu biedrību, mēs iesakām tomēr ielikt nedaudz arī amfaltīvās versijas. Kā, jo pie Pēterburgas taču ir megalīts, ja? Bet mēs ādam Latvijas versiju. Bet es jau te pat, kur te tā Pēterburga, te pat viss Latvijas, lai to. Nu, reku ir lībieši ritīgi tērpi. Viņiem ir raksturīgi arī, kas lībiešiem ir šitās te, tās alvas podziņas. Jā, tās arī nevienam citiem nav, tikai lībiešiem. Nu, tās starp bronzas riņķīšiem ir alvas, tās podziņas lietās. Un vēl viņiem raksturīgi šitie pušķi. Šeit lejā uz stūriem visur, jā, tie. Šitie, jā? Šitie, jā, jā. Tie ir arī lībieši tāds. Arī kvitās bruņrupuči sakas, es redzu. Kvitās lībiešu rūpas. Jā, bet lai viņa turēs. Ko tad viņai, ja normāli, lai viņa turēs? Tad jau lai aizmugurēt pretīm, kas viņa atsiet. Akmetni. Nā, šitais varšais kāpārīgs. Jā, tas Tas mums ir vēlais, atkal dzils laikmets, ja? Zemgali, ja? Jā. Nu, diži šā sakta. Nu, redzam, šitās ir tās šķēršļas ar top saktas. Jā. Zemgalē valkā tikai sievietes, kurzemē tikai vīrieši šitā tipa. Ei, nu, tik tuvu un tik dažādi. Jā.
tam nūtīs. Cāli parādi, diktē to savu brīvā. Pagrabiņ. O? Nu, pats taisīja, ja? To jā. Bet tas ir arī, viņš ir kuzes atradumā, viņi nevispār nekur citur nav atrasti. Ja tas ir augškuze Ventspils līdz Kuldīgai, un nekur citur vispār pat norādes nav, ka tāda līdzība. Kāds kursis no kaut kurienes atvedis, un tad vienā arī palika. No kaut kāda vikiņa nocēja. Nu, grabulīši jau forši nomierina. Jā, kurse nevispār grūtas. Nu, neko te ir tas, ko es te stāstīju, ja, par tiem platējumiem, un viņi sāredzi dzels, un virsū viņam ir cits materiāls, nu, parasti sudrabs. Ā, reku viņš ir, jā. Un kas tas ir krits un dzels, vai kas tas ir, domā, kas to viņi? Kas? Vairo gumbons. Tas ir tas, kas vairogam centrā nāk. Ko šitas foršs uztaisīt? Jā, ja tu tā tūtūlu sākt. Čēdus, ko tu taisīji. Teku tās čēdus. Kāds tā tu taisīji, tā nav tā ar to. Reku tūtūlu. Reku šitā ten ir interesanti. 4. 6. gadziņš šitās saucamās tūtūlu sāktas. Diezgan reti. Reku. Šīs te, un viņam starp tām riņķīšiem, tas ir bronza. Sudraba stieplītes, un starp stieplītēm vēl bija tāda sudraba puslodītes salodēts klāt, ja? Un virsū ir fasete, kas tur akmeni par zilu. Ak, šī. Šī te augšā, jā. Un teiksim, to gadsimtu, to datējumu arī pēc ķēdēm. Bet 4. 6. Gadsimts ir raupjas, trīs stūrveidīgs profils stieplē, jā. Pēc tam viņas parādās jau savādāks, ja? Jo raupjāks, jo senāk. Un trīs tur veidīgais profils parādās 4. 6. Gadsimtā, un pēc tam viņš it kā jau atkal vairs nav sastopams. Ha, reči, te ir gudri. Nu, rekur. Nu, šīs te krusta tāds, jā, tas ir... Tāds ir daudz. Viņam arī redzi bronza, un virsū viņam ir plāksne no sudraba. Nu, sudraba platējums. Jā, viņš ir no diviem materiāliem. Kurā vienā? Tur, jā? Jā, jā. To jau redzi. Šitas bija no... tas avansētākais, teici. Jā, jā. Tu skaties, bet ko viņam ir salīdzināts. Bet reāli viņš ir ornamenti rakstī, teiksim, dzels, sklāca sudrabu un kā par riņķīšu, tad uz sudrabu tas sarkanais riņķis pilnīgi tā kā tādas jāņordiņas. Jā, viņi pat tagad viņi nevar iztustāsīt labi, kā viņi toreiz mācīja. Emocijāmies bija ļoti... Aha, šitas astotais, bet tas ir vairoga umbonis. Tas ir vairogam centrā. Centrs, jā. Kur tu domāji, kur tu tu? Nē, kā tās ķēdes par... Jā, viņi savstarpēja. Savstarpēja, tad viņi nekur nebrauks prom. Es no, jā. Redz velkāju un es zinu, ka viņas braukā prom. No, jā, no, jā. Viņi paņem un saka, ka viņa ķēdes. Un atver to visu sapušu nomet nost, vai ne? Tur vajag būt taisa saiknē. Nu, un ir bet šitās lapaļā. Nav tās bruņrupuķi? Nav, tās ir arī. Tās ir bruņrupuķi. Tās ir būtas, jā. Nu, tās nu, tāds ir klasisks, jau tik lielas, tās ir ļoti populārs un daudz. Bet arī pasenas, tāpēc, ka ķēdes ir raupjas, jā. Jā, tas nav, vai 4. 6. tas jau ir jaunāks laiks. Vidējais dēls laikmets. Bet tas nav lībieši tad? Ir, šitais ir lībieši. Rekant, mīvietu.
Wow. Šitādu džeku darētu satikt. Nu, ka viņš šitādu guļ blakām, arī kur karavīra rokas prāds. Šitāds un pa miegām tā netīši. O, iemauc pats var, ne? Jā, bet viņam bija atļaut daudz sievību. Jā. Ja vienu gadījumā... Ja vienu apsit dumju, tad viņam ir šitās divas rokas prāds, tas viņam nāca komplekts. Nē, tad uz kreisās rokas bija šī ten tā augstākā, ja, tā ir karavīra aprots. Šī tā saucamā satelīta aprots, viņa nāca uz pretējās rokas, uz labās. Mm-hmm. Bet viņas, nu tas ir tā kā iniciācija tev, ka kad tu sasniedz to karavīra statusu, tad tev uzlika viss, tas ir statusa priekšmets. Tas ir status jau. Mm, tas jau ir kaut kāda virsniecības pakāpe, ja? Jā, tu esi karavīrs, un šitās ten reku ir pie ķēdes, pie siksnas klāt šie ten piekara, tas norāda, ka viņš ir dišciltis. Jā, šie, tas ir dišciltīgi pušķis. Tie trīs, jā? Nē. Riņķi, šitie? Nē. Jostai, kur ir dalītājs karājās uz leju šie piekari. Tie piekari. Tas ir saucamais dišciltīgi pušķis. Ak, šitā? Aha. Bet lieli ar te paskatīt putniņi. Paskaties tās. Uj, kur tās smukas. Pakaus aktas, cik milzīgas. Bet nu, viņš jau arī vajadzēja, lai apmetu atsvarot, jā. Nu jā. Lai var cūčus aiziet pabarot. Nu jā, un reku vidējais nazis. Nepazaudējot savu sakšu. Tas ir vidējais, jā, tad vīriem bija trīs, tad nazīts tāds, nu, ešanai šīs te, lai kādu cilvēktu, nu, bija vēl aiz zobai. Meža cūka, ja nāk, tad nu. Tuteni vajag. Kiftu. Kā plauks. Un jā, tad tas ir... Kur tāds ciblas novads ir? Nu, tas ir Latgala. Jā? Jā. Vienas pagasts. Jo... Es neesmu vēsturnieks rakstīts. Jā. Kaut, bet kas tur bija to daudzsievību? Tas bija ļoti... Nu, bija tā, ka pat līdz trijām sievām bija atļauts, tāpēc, ka toreiz tie veči bija mazāk. Nu jā. Kara gadījumā vispār bērni meitenes izdzīvoja vairāk, un tad, nu, par cik, tad daudz palika bez šā meitenes. Un to mēs kaut kur pavisam nesen baigot rezultējām. Kaut kur bija kaut kas, un tad bet mantošanas tieši bija vecākais. Kas par šitām mēlēm viņā ir uzlikts? Paties, cik skaisti viss izgravēts, visu uz ūsiņu. Nu, kā jūs stādāties priešā, cik viņa jūs kakl tur ir kilogrami? Oi. No 3 līdz 5. Tur jau reku ķēdes karājās apakšārā. Ja, tad vēl vairāk, reku, jā. Reku tas ap kaklu, kas ir tas bleķis, tur ķēdes iekarājās. Tur tie tordē, tie kaklu riņķi, viņi vispār ir ļoti smagi. Nekādu vairāk pamatās. Tordētais kaklu riņķis ir sudrapa atrast 2 kilogramu. Viņš pārpa 2 kilogramu sudrapas. Jā. Es domāju, ka tas kaut kur arī tāds varētu būt. Jā. Un vēl kas ir interesanti, jā. Kurzemnieki, kurzemē vīrieši, viņus mākāja paklarīņas pat līdz kaut kādām 15. Gadsimtām. Visā pārējā Latvijā viņa jau 10. Gadsimt tikai sievietes valkāja. Jā. Tā kā arī tādas lietas, viņi. Bet man ar tiem puķiem es nepabeidzu runāties. Man uz tiem puķiem man ir aizdomas, ka tie ir reptīvi simboli. Un tie nav rītas. Es domāju, ka nē. Nē? Viņas sauc arī par cīruļu saktā. Tātad cīruļu vēl kaut kādu.
O, tu būtu pa cīrulu varētu vairāk, bet ne jau. Zini, kā tas ir beigļi? Ne jau, kūķi vispār nav. Tas ir kā pieci. Ne, nē, tas nav tik vienkārši. Viņi pa vilciešiem uzdeku škarolā kūķi. Tas ir restīvi simbols un restīvi vada. Tas ir restīvi simbols un restīvi vada. Savās interesēs visu schēmu salikuši tie reptīļi un pat uzlikuši visur savus simbolus. Vai, pasties, cik skaistas galvas rotas rūtiņa. Un šitā spaigā, šitā te, pasties, kādi. Nu, pasties uz tiem maldumiem izrastiem, nu, nav viņā kārtības smalki. Nu, viņi man nestās. Nu, kāpēc tie mūsējie mūsdienās izdomājuši, ka bija ārkārtīgi smalki audumi? Nu, nav viņa smalki. Normāli, un reķin, šitais ir zemē nogulēs Jēzus Marija cik. Tik smalks, kā tas par augstu viņš nav. Vēl, kas ir Vidzemes daļā, bet nav Kurzemes daļā, ir Gredzeni. Arī Vidzemē? Jā, nē, Vidzemē ir. Jā, un Kurzemē pašāk nav viņu īpaši daudz konstatēt. Nav viņu. Nu, tas ir tas, kas ir vairāk šajā Vidzemes daļā. Un tas, kas ir tipisks Kurzemes daļā, ir tas, ka šeit ir vairāk šo te ieroču. Jā, šķāp gal, bet tas jau vairāk no vidējo parādās. Jā, jā. Uz vidējo, bet nu jā, ir šie te cīrvji. Gan uzmavas, gan arī... Gan uzmavas, šie te kācauruma, un jā, vidzem daļā vairāk ierīšu par kācaurumu raksturību. Tas par atradumiem, un... Kronoloģija varbūt. Kronoloģija arī ļoti diezgan dažādi, jo šie te Kurzemes daļā sanākie, kas ir atrasts, kad ir jau iesniegts sanākajā dzelzs laikmetā, kas ir atrasts, ko tā kā veido šo te datējumu pēc rotām, jo viena bija uzspīzīzēja kultūra un datējums veidojas pēc šie te Atmes grāva un veina, tad Lannes teica, ka tas nav pareizi metodoloģiski, bet pēc rotām vairāk. Bet es neatceros, kurā tieši vietā ziemeļu kūdzinē, bet jā, tad nemaldos, tas ir tāds. Kur vidējā dzelzs laikā tā arī tas pats ielikts? No senākā dzelzs līdz pat vēlajiem dzelzs laikam, atmes grāva un tas, kas vēl ir tipiski, ka līdz 4. 5. Tika. Jā, kvalitīvie kapiņi tika abedīti šajos atmes grāvās iekšā, pēc tam arī pa malu ārpusā. Bet es biju, lai arī nu, tas datējums ir, jā, agrējas dzelzs, jo zinu, cik ir idejas, kaut kur arī ir sanākais. Jā, vienā vietā. Jā, Nu jā, redz apbedot viņu. Bet nav bijis bija kā. Ā, reku ir. Sapdzi? Paskaties. Un iekšā ir kapara, sarkans kapara riņķīši. Nu jā, tur kaut kādi ārgakmeņi vēl ir bijuši. Nē, tas ir vara iestrādāts. Varš ir sarkans pēc toņa. Tātad uz baltu fonu sarkans. Labi izskatās, nē? Jā. Un viņš jau arī redz šķērslis, arī šitais ten arī ir tāpat tās apstrādāts. Jā, jā.
Un redzi, tie arī nav tikai iegravēti, viņi bija arī noteikti platējums bija, tad ir dzels vai bronzes šķērslis un ar pārklāts ar sudrabu. Mm-hmm. Kas mums ir viens raņķu? Tur tas apaļais suspiešais, zarūglētais, tam arī ir. Un tas ir vidējais dzels laikmets, ļoti sen. Un šīs tipiskie akmens kāmu kaplauti gan Igaunijā, piemēram, Portemkļu, Trīdī, tas ir arī pirmā gadsimta vidus Latvijā.